je vakar, kur tiesa savo tvarkos, jis ten teiškiai ir čempionų titulų pagašė, gada tik maškus prieš Arčį, nuteipin čia jis ir pumpu, jau pretinė kvamės, nu čia viso. Ar jie lietarygi nuspėlė, dar tolimai, čia vykti paspėlė, nu, ne, futbols, kur ten jamin, pasikladėjo, bet čia tai būtų tie vartai. Tolimai, štrafa! Topa kolų, dar tolimai, čia nu, aso lenkė, vykštaitė, pumpus ant varų, šis man to. Žinka laikus čia skalbūt, nu, kveis! Līpušķeks vārtu priekšā, Nicevskis vēlreiz bumbu vārtu priekšā, Megas vārtos iekšā! Moros uzmina ar kaut kādām savām izvēlēm, viņam tas bieži izdodas, tomēr uzlika, viņš lūk šo cilvēku centra uzbrucēja. Marko Džurešiņš te līpīja pie Zolo, priekšējā līnija Žans Baptists cilvēku no centriem Zolo, kam Emersons ap galvu un Jūzējums Neviviens! To, ka Rīga vajag šo uzvaru, iespējams pat vairāk RFS un Monos. Mēs ir klāt, jo te gan ir divi ātri futbolisti, kuru var aizspiet Sedriš pret Lācis no Fjodorovu. Tur pie tālā tāpakā vārā! Darko Lemai čiraidīja bumbvārtos, bet tā jāpaslavē Robertu Savaļnieku, kurš ciņā ar diviem pretiniekiem tomēr saglabāja bumbu, ne apsteidza aizsargu un ieraidīja bumbvārtos Frizenbihlēts šķiet. Diagonāli atdeva vienkārši Latvijas futbola mūzijā to jāpaņem un jāieliek. Emersons kārtējā rezultīvā piespēlē un Lemaič ieripina bumbu pustukšos vārtos. Skatāmies vēlreiz, kas es atrodas vadībā ar 1-0 pateicoties Darko Lemaiču vārtu bumbam. Tagad Emersons piespēl sodlākumā Lemaič, lecīs sīties un vārti! Vārti! Šimko! Nevis Darko, kurš neaizskiedzās līdz bumbai, bet Tomis Šimko! Viņam būtu pārcauts un nostot un sodlāk, man tagad gan neizdod sitienas, kas par sitienu! Bekungenā pieskārienā raida bumbu vārtu tīkliņā, ļoti svarīgs vārtu klubs RFS, protams, mači ievadā, gan drīz ievadā 16. minūtes izskaļā. Personam arī šorien 1-1, RFS vadībā 2-0. Emersons Santana šī ir viņa. 3-1, RFS izskās tā tāpēc. Tas ir
vārdi, tas standarts nav bijis. Turstins un vārdi. Pirmie vārdi viņam virsnīgājā, kā trīvas izmantots ļoti labs mačs sākums. Un arī komandas fanu pulks, kuriem gan labā, jaudīgā Pārmetājums bumbu pārējais Zviedriem ar notu plānējošu traktoriju. Bumbu vārto Silido. Visu uzmanību, Lipušek stūgles kurš. Lipušeks, viens pret viens, tas notiek, atkal stūras ir 70. Andrija Iliča vārtu gulmā un 19. minūte RFS. Jūdās viņš uz komandas sūliņu, atpakt laukumam, atpakt RFS. Mareš, viņam ir labs centrējums, Mareš ar sūlaukumā, Krakins. Un citiens vārti, Tomas Šimkovič, 1-1. Nospēlēt mērķiecīgāk, apzinātāk ar kāju, lai bumbu neuzstūstu Šimkoviču. Tomas Šimkoviču panāk 1-1 un atkal esam tuvu pagarinājumam. Zemzēts moments. Paurējuši rādīja, ka bumba ir ārā, bet bumba nebija ārā, viss tiek uz prātu. Un te ir moments, vārti! Tas viss beidzas ar vārtu guvumu! 2-1, RFS ir vadībā! Rīga FC ir šokā. Protams, ka no mūsu vajag ļoti grūti pateikt, bija vai nebija bumba ārā. Jūtam biferēm. Kevin šoreiz mānā. Sit pats un vārti. 3-1. Pēc tam arī šķiet, ka bija rokas. Saisam, bet arī šeit man jūs teikt izglābs, jo beigās vārti. Tas atļaušos teikt mums sagādās Liepājas un RFS fināla Valmierā. Šoreiz Kevins gāja. Suni noslēdz ar brazīliešu rezultatīvu pieskārienu. Serbijas un 21. Cilvēks spēlētājs. Spēlētāji līdz tūkus rāvjās Svetī Bumbai, bet šodien uz sitienu uzkas par sitienu Emersonu. Ar sats jau no divu vārtu vadību RFS. Atkal kūt RFS un Emersonu. Pirmais nopietnēs sitiens, un tas ir vārtu Wolfsburgs. Un septītē gūtie vārti šajā sezonā uz panāk 2-0. Vienreiz pažēloja. Brazīlietis otrais vairs ne, un gūstam uz devītos vārdus. Yes.